Re, viss ēters ir te! Un tātad kopš pusnakts ir atvērta robeža starp Latviju un Igauniju, arī starp Valku un Valku, kas tiek dēvēts par dviņu pilsētām, jo ikdienā tās vieno ciešas saiknes. Un kā vietējā aizvada, pirmo dienu pēc robežas atvēršanas vairāk ziņo Ina Strāstiņa. Valkas un Valgas robeža jau vairākas stundas kā atvērta. Pēc divu mēnešu lieguma abas pilsētas, kas viena otrā ir tuvu blakām un kuru dzīves ir cieši savītas, atkal ir satikušās. Ko nozīmē netikt pāri otrā pusē, tas sen nebija pieredzēts, un, kā saka vietējie, jau gadiem nejūt, ka dzīvo divās atsevišķās valstīs. Daudziem blakus pilsētā ir gan darbs, gan radinieki, tāpēc vīrusa pandēmijas liegumi bija divi tik satraucoši. Vakā jau no rīta atbraukuši pirmie igauņi kārtot darīšanas un iepirkties. Mēs ievērojām distanci, sēdējām mājās, jo esam gados vecāki. Tauta mums saprātīga, ja neievēros, būs sliktāk, un mēs pacietīgi gaidījām šo dienu. Mājās rokas mazgāja, pēc veikala rokas mazgāja. Pats sev temperatūru izmēru un parasti, ja nav labi, uzreiz jūtu. Valkā uzreiz arī pamanāms, ka igauņi biežāk redzami maskās. Igaunijā tas ir pieņemts un normāli gan sev, gan citiem uzlikt, lai aizsargātu cilvēkus. Valkā līdz šim konstatēti 5 COVID-19 gadījumi un Valgā 8. Igaunijā kopumā joprojām saslimušo skaits ir lielāks, bet vietējie cer, ka piesargājoties robeža atvēršana jaunu vilni neradīs. Es vēl šodien to neizmantošu, bet droši vien, kad tuvākajā laikā jā, jo esam iecienījuši iepirkties Valgā. Nu, vīrusam robežu nav. Var viņus aizsliegt robežsardz, bet kā viņi te, tā viņi tur. Tikmēr Valgā, kur apmācies un līst, gluži kā Valkā cilvēku maz. Lielākā rosība pie tirdzniecības centriem, kur robežai atveroties, pa ierastajiem ceļiem ieradušies arī vācēnieši. Arī ierobežojumi mēnešos robeža ikdienu no Latvijas puses uz šejieni, saņēmuši pašvaldību īpašās atļaujas, ir šķērsojuši ap 500 cilvēku. Bišķi baidamies, kā nekā. Robeža ir vaļā un diezgan daudz cilvēki. Igauni brauc uz Latviju tāpatām un mēs tāpatām uz Igauniju diezgan bieži. Un kaut kas lētāks ir tāpatām kaut ko nopērkam. Nu, tagad būs bišķi labāk, nevajag skatīties un darīties ar visiem problēmām. Nu, tā. Masku vajag, droši palikt droši. Ņemot vērā lieguma atcelšanu, no rītdienas atjaunos arī vilcienu satiksmi Rīga, Valka, Rīga. Lai arī robeža ar Latviju ir atvērta, Igaunijā joprojām saglabājas stingri drošības nosacījumi. Sejas maskas ir rekomendētas, nav obligātas, ir pulcēšanās ierobežojumi un ir obligāti jāievēro 2 metru distance. Tirdzniecības centri, muzeja, izstāžu zāles ir vaļā arī viesnīcas, bet arī tur ir jāievēro stingri pulcēšanās nosacījumi. Spā, spēļu zāles, kinoteātri saglabājas slēgti un varas iestādes aicina gan latviešus, gan igāņus rūpīgi apdomāt. Vai šajās dienās, kad vīruss joprojām ir liela problēma, ir tiešām nepieciešams šķērsot robežu. Ina Strāstiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Igaunijas.